Tāpēc jā, šis polijs ir šis brīnums līdzeklis. Ziniet, mēs jau droši vien, varbūt, kad tie, kas tiešraidē, jūs man uzrakstat, varbūt jums ir kaut kāds savs stāsts par foliju, bet nu, es viņu esmu dzirdējusi, ka folijā glabā, nu, teiksim, metāla izstrādājums, karotes, dakšas, nu, lai viņas nepaliek melnas. Protams, folijas saglabā visus šos tējas, kafijas, kuras nāk iepakojumā, saglabā šo dabiskumu. Līdz ar to nu, šie izstrādājumi, viņiem ir tāds nu, ilgstošs realizācijas termiņš, tas, kas viss atrodas polijā. Bet nu, tūlītās jūs noskaidrosiet, kā tad šis polijs iedarbojas uz mūsu organismu, ko tad viņš, nu, kādus brīnumus tad viņš rada mūsu organismam. Ne tikai lūk, nu, pret visiem šiem, nu, kā mēs zinām, šokolādes un konfektes, tur dažādas un tējas glabājās, jā, šajās te folijos. Nu, ko, lūk, jūsu priekšā ir jau Vilhelms Reichs. Droši vien jūs viņu pazīstat, jo viņš skaitās Freida māceklis. Un viņš aprakstīja šo foliju metodi savās mācībās. Tad jūs iedomājieties, kuri tie gadi, jā, ir, kad lūk, cilvēki jau tad zināja nu, šo foliju pielietojumu. Un kā viņš pasniedz un stāsta, ka, protams, mēs visi saprotam un zinām, jau mēs esam pietiekoši jau izglītoti un zinām, ka cilvēku organisms nu, izdala šo biostrāvu, un tur jau nu, neko, vai ne? Tur tas jau ir apstiprināts jau ar zinātniekiem, ne tikai ar Reihu vienu. Un lūk, viņa atspoguļojas un atgriežas mūsu meridiānos, no turienes, no kurienes tā nākus un iedarbojas uz orgānu, ar kuru tā saistīta. Tas vairāk ir attiecināts uz foliju. Tātad folijas atspoguļojas. Nu, viņš ir domājis tā, ka mūsu ķermenim ir īpašas bioenerģētiskās matrices šūnas, un šīs šūnas miedarbojas ar planētas Zemes matrices bioenerģētisko lauku. Un to mēs druskuļi arī apskatīsim vēlāk, jo arī Šumanis ir izvirzījis savu teoriju tieši par šo pašu. Tad lūk, no tā, cik šī miedarbība ir harmoniska, atkarīgs mūsu veselības stāvoklis. Un tie, kas ar maniem kopā ir droši vien jau ļoti ilgi es jau mācu un stāstu, ka visa šī vibrācija ir atkarīga no mūsu šī zemes vibrācijas stāvokļa, jeb, nu, sauksim viņus vārdos, frekvencēs, jo tā šī vibrācija tiek mērīta. Un tad, kad cilvēks sev, un es jums vienmēr esmu teikusi, ka
Cilvēks, kad vibrē līdz ar zemi, viņš jūtās komfortabli, viņš jūtās labi, un tas nozīmē, ka mums cilvēkiem šī vibrācija ir līdz ar mūsu planētu Zemi vienāda, un tad mēs jūtamies komforti, bet tikko kā mēs esam izsisti, vai ir radušies kaut kādi traucējumi, un kā Reiks uzskata, ja izraisa traucējumus vai izmaiņas matricu biolaukos, tad samazinās cilvēku matrices šūnu enerģētiskās rezerves un veselību pasliktinās. Un es esmu arī vienmēr to stāstījis un teikusi, tad, kad mēs esam izsisti no līdzsvara un mēs atrodamies zem zemes enerģijas, šajās te zemajās enerģijās, tad lūk, mēs, un ja tas, protams, notiek ilgstoši, jo cilvēks jau, nu, viņš ir, nu, tāda būtne, ka visu laiku mainās, tad ir augšā enerģija, tad ir lejā enerģija, tad ir prieks, tad ir laime, tad ir mīlestība, pateicība, un tad uzreiz ir dusmas, bailes, jā, nu, mēs šādi te lēkājam, un atceraties, es jums arī esmu stāstījusi, ka tad, kad mēs esam zem šīs zemes vibrācijas, tad nepavēlti mums latviešiem ir šis teiciens no kauna zemē gribas ielīst. Ja? Lūk, tas ir šis stāvoklis, ka mums ir šīs zemās enerģijas, kad mums ir šīs zemes enerģijas, kad zemē, ja, kad dusmas, mēs jūtam šo smagumu, ja, kas velk mūsu reāli pie zemes. Toties, tikko kā mēs esam iemīlējušies, tā mums liekas, ka mēs lidinamies, ka mēs plīvojam, ja, mēs esam virs zemes, ja, mēs pa gaisu vien. Ja. Lūk, tās atkal ir šīs, atkal augstās šīs enerģijas. Nu, lūk, tad ko dara šis folijs? Alumīnija folijs iedarbojas ar lielisku atspoguļošanās efektu un iedarbojoties uz zemes matrisko enerģijas lauku, tas strādā kā tāds liels objektīvs, fokusējot enerģētisko plūsmu uz sevi un atdodot to organismam. Lai notiktu dzietniecība, jāsaprot, kā pareizi novietot foliju uz meridiāniem, jo tad, kad mēs strādājam tieši ar šiem meridiāniem, tad varbūt atgriezīsimies, kas ir šie meridiāni. Meridiāni, tie mums ir jau nākuši tā kā no ķīnu medicīnas, jo mums latviešiem nu, tādi meridiāni pašiem nu, nav mums grūti. Zinām, tas viss no kaut kurienes mums ir paņemts. Lūk, teiksim, mēs savā valodā meridiāns varētu nosaukt enerģijas kanālu. Nu, ķīniešu medicīnā viņi ir meridiāni, mums viņi ir enerģijas kanāli, indieši viņus nu, sauc par akal, savām par šo savu prānu, jā, šo enerģiju. Un viņiem ir atkal savi šie enerģijas kanāli, tie sušmas un pingalas šie kanāli, un nu,
katrā tautā, var teikt, nu, dēvē šos enerģijas kanālus nu, ar savu tādu tā kā nosaukumu, bet tā jums būtu droši vien skaidrāk. Nu, lūk, tad, kad, protams, šī enerģija šajos te kanālos ir nepietiekoša, kaut kādos tiek traucēta, tad, lūk, nu, veidojās šī veselības problēma, jo, nu, šī enerģija ir, nu, saistīta ar mūsu asinsriti, un tur, kur šī enerģija ir nepietiekoša, protams, tur izveidojās stāze. Līdz ar to, nu, arī asins cirkulācija tur nav nekādu, un tās vietiņas es vienmēr devēju par tādām nāves saliņām, un bieži vien tur, kur jums veidojās nu, kaut kādi jau sāpju sindromi, tad tas liecina, ka tajā rajonā enerģija jau kādu laiku jau nav piekļuvusi, bet tur, kur jau ir izveidojušies nu, kaut kādas jau nopietnas veselības problēmas, kuras nu, jau ir nodēvētas par slimībām, tad lūk, tur jau šī enerģija, var teikt, jau problēmas ar šo enerģiju un tie traucējumi jau ir 5 līdz pat 10 gadi, ja, lūk, cik ilgi, lai lūk izveidotos šī nopietnā veselības problēma. Un tad, kad mēs, lūk, sākam strādāt ar šo foliju, tad folijas, viņš tā kā fokusē, viņš atspoguļo no šo zemes enerģiju, viņš padod šo enerģiju, un viņš ir tāds kā, teiksim, tad, kad mēs skatīsimies tur uz priekšu vairāk, tad mēs izskatīsim, kad ir vairāki veidi, kā mēs šo foliju varam pielietot un līdz ar to, kā viņš atkal nu, darbībā iedarbojas uz mums. Bet, kā jau jums nu, pirmīt stāstīju, tad ir Šūmaņu teorija, ja zemes sirds pūksti, lūk, Vilfreds Otto Šūmans ir zinātnieks, kas 1950. Gadā ir informējis par saviem mērījumiem un novērojumiem, lūk, ar kuriem saskaņā ir izvirzīta šī teorija par to, ka planētas virsma ir planētas virsmai līdz jonosfērai ir novērojams elektromagnētiskās pulsācijas, aptuveni nu, 40 km augstumā. Un 87. Gadā šīs vibrācijas frekvences, vēl herci, ja, kā mēs zinām, bija 7,8. Lūk, jau ir izmērīts, tātad 7,8 cikli sekundē. Un tāpēc arī visam, visapkārt ir savas šīs frekvences, un katrai mūsu ķermeņu šūnā un organismam ir sava frekvence, un īstenībā katrs orgāns mums arī vibrē savā frekvence. Sirds vibrē vienā frekvence. Akna, piemēram, vibrē tur citā frekvencē, ieras tur atkal citā frekvencē. Un kāpēc, nu, tas ir tāds, mēs saucam
pulsācijas, vibrācijas. Tas ir, ja piemēram, mūsu šūnu palielinātu uz vien tādu liela palielināmā, tad tiksim, tos pašus atomus, tad tie būtu līdzīgi tā kā tenisa bumbām, kuras nu, tā vibrētu šīs tenisa bumbas. Un katrai šai tenisa bumbai būtu tad savu vibrāciju, teiksim, sirds šūnām šis vibrāciju līmenis būtu ātrāks, straujāks, jā, tur nierēm viņš būtu citādā vibrācijā, viņas jau drusciņu lēnāk tur vibrētu, jā. Nu, lūk, un tāpat tās arī mums ir dabā katram šīs sava vibrācija. Un izrādās, ja cilvēks lūk šajā te frekvencē atrodas, tad viņš jūtas komforti. Un līdz ar to Šumanis izvirzīja šo teoriju, ka arī cilvēki vibrē līdz ar zemi tieši ar tādiem pašiem parametriem. Un lūk ir pat zinātniski noteiktas, tur pat frekvences man savā laikā bija pat saraksti, ja, ka tur šī pateicība, tikai pasakot paldies, mēs jau vibrējam 50 nu, hercos, ja. Šajā te ciklā sekundēs. Taču cilvēks jā, pasaka pateicību no sirds, tad viņš vibrē kaut kur uz 80, man liekas, tā bija. Un tiem, kuriem ir iemīlējušies, tie vibrē 150, apsidies, kāda starpība, ja? Tāpēc jau tas cilvēks lido, ja? Viņš nevis ieda, bet lido. Bet tie, kas iemācījušies mīlēt ar šo beznosacījumu mīlestību, tiem pat bija 250 Hz šīs vibrācijas. Nu, lūk, kādas interesantas šīs lietas. Un tās, lūk, ir saistītas. Izrādās, ka folijas ir viens no šiem instrumentiem, kuru mēs varam pielietot tādu tā kā novedēju, un viņš palīdz atspoguļot šīs mūsu ķermeņu, frekvenču, vibrācijas, un, teiksim, tur, kur ir kaut kādi traucējumi, viņš tā kā tāds, nu, teiksim, tiltiņš, kas savieno šo otru krastu, jā, jo mums tiešām būs tāds, mēs veidosim tādas aplikācijas, kas būs tiešām šie tiltiņi, jā, uz kurus mēs novietosim uz šīm problemātiskajām vietām. Un tie tiltiņi vienkārši savienos lūk, tos meridiānus un pados šo enerģijas plūsmu tālāk, jo nu, tur, kur ir izveidojušies problēmas šis traucējums, tad nu, tur ir tā kā korķi stop, jā, tur ne enerģija nespēja funkcionēt, viņa uzreiz apstājās tajā vietā. Apstājās tajā vietā arī asinsrite. Un, protams, mūsu asins, nu, tas ir transporta funkcija, kas aizgādā visām šūnām visu nepieciešamo. Un tad mūsu šūnas neseņem jau pirmām lietām vissvarīgāko, tas ir skābeklis, nenotiek pietiekošī gāza apmaiņa uz šūnām. Un šūnas sāk atmirt, un, protams, atmirstot izveido visu šīs te slimības un problēmas. Nu, lūk, un tad, kā jau minēju, tad uz šī
Lūk, arī šāda te bildīte te varbūt dos jums labāku priekšstatu un saprašanu, kā tas atšķirojas un izskatās. Iedomājieties, kad visi šie visas šīs līnijas, šie smalkie pavedieni, tie lūk arī ir šie meridiāni, šie enerģijas kanāli, kas ir, ar kuriem mēs esam savienoti savstarpēji un ar kuriem ir savienota arī Zeme. Un lūk, ar šiem enerģijas kanāliem mēs saņemam enerģiju. Un ja kāds lūk no šiem te pavedieniem ir pārrauts vai izveidojies kaut kāds bloks priekšā, kaut kāds šķērslis, ja, un enerģija nespēja cirkulēt, tad nu viennozīmīgi mums ne tikai veidojas nu šīs slimības, bet nu arī pat mainās mūsu dzīves liktenis. Un tāpēc es jums esmu jau šo stāstījusi, kad arī dabā mums visa ir harmonijā un viss ir izveidots pēc šīs matrices, pēc šīs sistēmas. Šī lūk ir šī te matrica, un pa kuru plūst šī enerģija. Un tad iedomājieties, ja nu kāds lūk no tiem zilajiem punktiņiem ir nu kaut kāds izveidojies enerģētisks sabiezējums, jo nu kas tad var tur, nu tur tak nevar būt kaut kāda korķi mums priekšā, ja tur kaut kādi koki vai vēl kaut kas, ja mums tur var būt tikai enerģētiski sabiezējumi. Un bieži vien tie sabiezējumi mums veidojās no mūsu šīm zemajām frekvencēm, zemajām enerģijām. Viņas ir tik ļoti sabiezētas, kad viņas izveido tādu lodveidu saspiestu enerģiju. Un līdz ar to enerģijas plūsma apstājās un viņa neplūst tajā virzienā. Un ja mēs tagad paņemam šo foliju, un pārklājam pat to te meridiānu, savienojam šos te punktus, jā, tad lūk, enerģija uzreiz sāk cirkulēt. Viņai izveidojās savs atkal ceļš. Un pats interesantākais ir tas, ka šis folijs vairo enerģiju. Viņš padod šo viņš savāc šo zemes enerģiju un nogādā, tātad viņš ne tikai veic šo savienojuma lomu, bet viņš vēl desmitkārt vairāk apgādā šo rajonu enerģētiski. Un tāpēc šie procesi ir tik ļoti ātri un ļoti strauji. Šeit, lūk, jūs vēl varat stādīties priekšā. Lūk, kāds, nu, teiksim, izskatās mūsu enerģijas lauks. Par piemēru, lūk, šim enerģijas laukam ir jābūt, nu, tam gaišākam ovālam, nu, viss caur tādam smukam ovāliņam. Bet jūs redzat, ka tie tumšākie slānīši iekšā, viņi izveido tādus tā kā robus. Un ir pat vietām, kur enerģija vispār, pat kājas ir tik pliks, ja, kad enerģija tur vispār neatrodas. Un lūk, protams, šeit sāk parazitēt daudz dažādas būtnes un vēl daudz kas cits pie tāda enerģijas lauka. Un tad folijs veic arī savu šo funkciju, viņš veic arī tādu tā kā bloķēšanu arī, ja, kad bieži vien šīs būtnes ar saviem talstēkļiem, cevišķi tur, kur veidojas caurumu un plānāks šis enerģijas lauks, viņas spēj tikt pie mūsu
nervu galiem un līdz ar to spēja nu, tā kā, pārtikt no mūsu enerģētikas un stimulēt mūsu nervu impulsus un tā kā vadīt mūsu tad ar foliju, ja mēs, nu, teiksim, nu, ir dažādas šīs arī enerģētiskās astrālās būtnes, viņas arī tieši tāpatās kā mikrobi, es jums esmu arī mācījis un stāstījis, viņu daudz un dažādas formas ir maziņi, sīciņi, smalciņi un ir milzīgi lieli, ja? Kas iespaido ļoti spēcīgi cilvēku. Nu, lūk, un ja tādi tur tie ir piesūkušies šiem te pirkstiem, un lūk, sūc to enerģiju no šīs te vietas, tad, protams, cilvēkam tā, ka tajās te pirkstos veidoties dažādi izaugumi, dažādas tur varžacis un viss kaut kas cits, ja, un Un tikko, kā mēs pārliekam ar foliju, ja, tā lūk šīs te būtnes, viņas netiek vairs klāt, un viņām nekas cits neatliek, kā atstāt savu labības lauku, ja, un doties meklējumos, pārtiks meklējumos citu. Ja, nu, lūk, Tātad, nu, kas tad, nu, no kā tad sastāv šis brīnumainais līdzeklis, kad viņš veic tādu, nu, fantastisku darbu, tad folijas ir, nu, ļoti plāns, vēlmēr metāla loksne, kas sastāv no alumīnija alvas, vara, bronzas, zelta un sudraba. Lūk, kāds... kāda sakopojuma buķete ir tajā folijā iekšā. Un tāpēc arī viņš tik ļoti nu, palīdz un ir tik spēcīgs. Viņa iedarbībā, kā jau minēju, tas atspoguļo cilvēka personīgo enerģētiku un pastiprina to līdz ar zemes enerģētiku. Tātad pastiprina un šī iedarbība noslēdzas biorezonancē. Šī procedūra labvēlīgi iedarbojas uz mūsu šūnām un membrānu. Izmantošana, tad lūk šo foliju var izmantot nu, divos veidos, kā es jau minēju. Viens veids ir, kad mēs izgriežam tādas plāksnītes un veidojam aplikācijas. Un otrs veids ir parastais, tā ir ietīšanās. Nu, tur mēs veidojam dažādas jostas, ietinam, teiksim, konkrētus šos orgānus un ķermeņu daļas. Tātad aplikāciju iedarbība ir tāda, kad viņas mērķis ir slimais rajons un caur meridiāniem tiek savienots līdzīgi kā tiltiņš, kā es jums jau stāstīju, kā tiltiņš ar veselo rajonu. Tātad, kā stādaties priekšā, piemēram, jums kaut kādā vietā, bieži vien mēs šīs vietas arī pārbaudam ar tiem pašiem punktiem. Un tie punkti ir ļoti, mēs uzspiežam uz viņiem, un viņi ir jūtīgi un ir pat cilvēkiem ļoti sāpīgi. Un, ja cilvēki neko nedara lietas labā, tad no šīm sāpīgām pārvēršās nopietnās veselības problēmās. Un tad, lūk, mēs šīs veselās vietas savienojam, līdzīgi kā tiltiņu izveidojam, un enerģija, lūk, rezultātā notiek informācijas pārmešana, tādējādi atjaunojot
enerģiju meridiānos. Kā tad mēs veidojam šo aplikāciju? Un aplikāciju var veidot tādās testrēmelēs, kas ir, nu, bet idejas ir tā, ka, nu, nav viņām tur konkrēti, vod, tur centimetru un ne platāk, ne šaurāk. Nu, tas ir vienkārši tāds standarta pieņēmums, ja, kad, nu, var viņu veidot centimetra platumā un veikt tādas atstarpes uz otru centimetru.